Beidzot, pat 10 gadiem es pirmais esmu pie žoga. Bet neviens vēl nav. Neviens vēl nav, izņemot vienu mīķi. Ne, pie žoga neviens nav. Tā. Labi, būsim tādā bagā centrā. Labi ir. Tavs piepildums, vienkārši ceļš bloķēs. Mē, atdumu pieteic. Kāds baigi forši būs. Vai es te kaut kur dzirdu tos dzitāristus? Vai viņi te kaut kur ir arī noslēpušies? Ja nav. Dārgie liepānieki, sagaidām ar ovācijām! Vislatvijas dzitāristu lielkomandu! Vesela karavāna nāk! Ovācijas liepājas publikā! Vai mēs mīlam dzitāras mūziku vai nemīlam? Tātad šeit viņi ir! Lūdzu, ieņemam vietas uz speciāli priekš jums sagatavotās skaistās podestūras. Es domāju, ka aplausi varētu nerimties, aplausi varētu turpināties. Un Ivo, kamēr viņi kāpja uz savas podestūras virsū, man kaut kā ļoti interesētu, un es domāju, ka arī liepājniekiem interesētu, no kādām malu malām tad galu beigās ir savākušies šie ģitāru virtuozi. Nu, grūti pateikt. Laikam jāpras viņiem, bet no, ja jau šis ir Vislatvijas ģitarists saiets, tad es domāju, ka viņi ir atbraukuši no Vislatvijas. Nu, skaisti. Es domāju, ka mākslinieki ir gatavi. Es domāju, liepānieki, mēs vēlreiz varam uzplaudēt un uzbļaut liepāniekiem Vislatvijas ģitāristu lielkomandai!
Tātad unikāls projekts, unikāls muzikāls projekts šodien stādās jūsu priekšā. Es skatos, ka visi ir ieņēmuši savas vietas. Arī patrons ir uz vietas, lielais šefs Ivo, kārtīgs liepainieks. Un es domāju, Ivo, tev būs jāsaka tas starta šāviens savai komandai. Un jūs būsiet gatavi sākt savus smukos priekšnesumus. Vai ne? Es gribētu pateikt to, kad, no, kad šitas viss nebeigsies, mēs arī turpināsim, šī būs kā tradīcija jau tāda, kad tomēr, lai notiek šie Vislatvijas ģitaristu festivāls. Es domāju, ka tā, nu, ka tā tam ir jābūt, ne? Aplauz, Ivo! Malači! Es nezinu, jā. Jā, jā, viens, divi, trīs. Esiet sveicināti, liepānieki, hei! Un to viesi! Šis tiešām ir unikāls gadījums, kad no visas Latvijas ir tomēr atbraukuši šie cilvēki kopā ar mums tomēr Liepājā uzdziedāt. Un es ceru, ka jums noteikti patiks un arī jūs dziedāsiet līdzi un arī aplaudēsiet. Lietus līst, viņiem ir ļoti grūti. Tāpēc šitā ezerā. Vai mēs esam gatavi ģitaristi? No kurienes mēs sākam no Liepājas, vai ne? Tad arī attiecīgi dziesmi par muzikantu. Ei! Droši jūs visi pacēmi rokas, viņiem būs arī patīkā.
Ah,
nu, gidri ir izškuta. Šis darbiņš nokrita, viņi tīrī viņi. To, tas to garo, jā, viņi kaut ko redzēt. Ā, viņa eļļa. Jā, eļļa. Nē, man jau... Man patīk tas par īstenībā. Kas patīk? Jā. Bet cilvēkam patīk tas kuģītis patīk. Migli jau tāda nebija, bet nav. Tā ir daudz. Katrīna. Katrīna. Nagle Vinete. Šis baigi patīk visiem. Es apsveicu izturīgos. Visādīgi ir bijis, tad šis ir 19. Plenērs. Tie, kas ir bijis uz tām plenēru noslēgumiem, mums ir bijis kāda apjukuma mirti 20 minūtes un atklāšanas un tā tālāk. Nu, bet šiem rīgiem viss bija skaisti visu šo nedēļu. Es domāju, ka arī šodien būs skaisti. Un tas mums nenogalina, tas mums dara stiprs. Ar domu spēku mēģināsim. Dievs mums sūta pārbaudījumu, viņš mums saka, vai jūs tiešām to gribat. Un tas ir šī plenēra ideja. Kā tas ir, tas nozīmē, ka ir jābūt ārā un ir cikli un tā tālāk. Nu, sveiks! Es esmu ļoti pateicīgs. Man ir pieci bumbulīši jau. Uzprot man. Man uzprot, es esmu arī. Jau šādi aktu izstādīja, tātad četrot būs laureāta nominācija, jums ir iespēja nobalsot. Un vēl šāds tās lietas tā kā atnācēt tad uz beigām. Es domāju, laiks mainīsies un vismaz pāris stundas šeit būs dzīvā mūzika. Es ļoti pateicīgs, muzikanti tomēr nenobijās. Es. Un man ir pirmām kārtām jums būtu stādīt iekšā Oslēm dzēst ansambu Saksomānijā. Es viņus tādu grupiņu dzēst pirmo reizi. Nu, cerams, kad uz priekš. Un es ceru, kad jau laiks drusim pamainīties, un tad mums pievienoties. Nomainīts lielas mākslinieks, mūzikas mākslinieks, arī jaunāks mākslinieks. Jā, tātad Emil Nāgaiņa mūzikas skolas Big Band. Tātad, lai skaņas mākslā un vizuālā māksla mums dod prieki. Es man patīk.
daudz. Porsche? Jā. Yeah!
špikulē. Čau, čau, čau. Čau. Kā iet jau? Normāls, ar pidulos. Ā, esi tās liepaņi iesmuks reisti. Jā, jā, jā. Viss mācnieki labi šeit. Daudz ļaviņš. We'll be right back.
arī. Tas ir mīsti. Nepastīkams pārsteigums par Liepā. Es aizies to kafēnīcu, jā? Nu? Palūk, vai ne? Lai man ielaiž tolēķi. Ziniet, jums te ir aizmētas. Šiem ir uz kafēnīcu, vai uz tam tolēķi? Nu, mēs nedrīkstam. Mums skatās no gaisa. Es saku, nevēlēs. Es pašlaik rakstu par Liepā, vai ne? Labi ir izcīvā. Tad viņš saka, iet uz Rimi, un tur es nostāvēju pusstundu, un man nelaidu, un es jau pensionā. Es promenādē arī, patās promenādē arī. Es taču nezinu, te kā. Tu promenādē. Yeah, cool.
teātru. Mēs iepazinājāmies pēc kā tā divā no sapstākļa. Viņš ir stādījās, jo viņš ir tev ģitāru spēle. Bet nevarēja dzirdēt, ja vienās ģitāru. Tāds mazēns līdzai, kur pārējās. Un kakā pie tam vēl varēja? Thank you.